Pagājušo gadu es jau biju kaut kādu laiku lietojusi savus šos korāla produktus, un es pamanīju, ka man sāk pazust atmiņa. Un nevarēju saprast, nu jā, varbūt tas ir tāpēc, ka man tomēr nāk tie gadi jau, man ir 58 gadi, ja kas nezin, un man ir iestājusies jau arī menopauze, par ko, nu, tas mums katrai sievietei tomēr, nu, ir, jā, būs, vai ne, un ir, un es sapratu, ka man ir atmiņa pasliktinājusies. Un pirms tam man draugi paziņas vienmēr kaut kā slavēja mani, ka man tā atmiņa vienmēr ļoti, ļoti laba ir, un es vienmēr atceros visus notikumus, un es atceros visus dzimšanas dienas un jubilejas un tā tālāk, un te pēkšņi es sāku aizmirst lietas, un man arī bija tieši tā patās kā Jolantai, ka es skrēju atpakaļ uz mājām, un jā, skatījos, vai es neesmu aizmirstus gludekli, vai arī ir, durvis ir aizslēgtas, jā, un arī gadījās tiešām viņas neaizslēgt, jā, bet paldies Dievam, viss bija ļoti labi beidzies. Un tad es sapratu, ka man kaut kas jāsāk ir darīt, jā, nu, neskatoties uz to, kad es jau biju lietojis korāļu produktus un regulāri viņas, nu, arī bija attīrījusies, jā. Tad es sāku skatīties un meklēt un izmēģināju got call, par ko šeit nu, tā īsti nebija pieminēts par šo produktu. Un es, jā, es izmēģināju šo produktu un es sapratu, ka man tiešām pēc tam ir ļoti labi rezultāti. Un atmiņa tiešām uzlabojās. Un, protams, arī brīnišķīgais lecitīns, par ko jau te runāja, ja, tas man ir ikdienas produkts, ko es no kā es nešķiros. Un, jā, un es izjūtu viņa iedarbību, un, bet tieši tāds krass uzlabojums atmiņai man bija pēc gotkolas. Tāda lūk man ir rezultāti. Paldies mūsu produktiem!